Tā viens pēc otra saldus mūzikas un mākslas skolā sarodas uzņēmēji no visas saldus novada. Par godu viņiem jau otro gadu pēc kārtas tenoris svinīgs pasākums saldus novada uzņēmēju gada balva, kur piecās nominācijās sveikti 2014. Gada paši labākie un veiksmīgākie šīs jomas pārstāvji. Saldus var lepoties. Mums ir ļoti daudz uzņēmumu. Uz mūsu nepilniem 28 tūkstošiem iedzīvotāji ir reģistrēti 2320 dažāda veida uzņēmējdarbības formas. Pretendentus nominācijām gada ražotājs, gada jaunais uzņēmējs un gada tirgotājs pakalpojumu sniedzējs ar anketu starpniecību pieteica paši saldus novada iedzīvotāji. Šajā reizē balvai izvirzītos 43 uzņēmumus pēcāk vērtēja žūrijas komisija. Katrā nominācijā izpētījām pieejamos statistikas datus, izpētījām pieejamās marketinga aktivitātes, un tad no katrā nominācijā pieteiktajām pretendentiem komisija atlasīja 3, kurus apmeklēja klātienē. Ko īpaši šim pasākumam bišu šūnas izskatā izveidojis metāla mākslinieks Reinis Kuncītis, nominācijā gada ražotājs, šoreiz iegūla uzņēmuma 66 North Baltica direktores Silvas Landmanes rokās. Viņa stāsta, uzņēmums var lepoties ar 15 gadu darba pieredzi apģērbu ražošanā. Es vienmēr gods un slavu saku tiem patiešām uzņēmējiem, kuri rada pilnīgi visu pašu un noturās šinīs sarežģītajos apstākļos. Jo mūsu uzņēmums ir tomēr ārvalstu kapitāla ieguldījums, un mēs esam pateicīgi viņiem par šo darbu vietu radīšanu. Un mūsu pienākums ir godprātīgi un kvalitatīvi strādāt. Par gada jauno uzņēmēju svinīgajā pasākumā dzīts Ēberliņu dravas pārstāvis Krists Ēberliņš. Puisis skaidro, daudzi domā, ka ar biškopību sāku nodarboties, jo vecākiem gāju līdzi uz dravu, bet tā nebūtu nav. Tieši es biju šīs idejas iniciators un palēnām laika gaitā tai piesaistīju arī savu ģimeni. Un nu ir prieks gan par pašu uzņēmumu, gan to, ka šis darbs tiek novērtēts. Šī balva ļoti negaidīta un jā, tas priecāja, jo brīžiem tiešām tas iegājas tajā darba ritmā. Rodas pašam jautājums, kāpēc es to daru un citā vērts. Pats uzņēmums radies 1993. Gadā, pēc 7 gadiem veikta tā paplašināšana un jau pērn prezentēta jaunā koncepcija, kuru šobrīd bauda ne mazums saldus iedzīvotāju un viesu. Tā par zemnieku saimniecību Klintis, kas pazīstama kā restorāns Stikla pērlīžu spēle, stāsta tās īpašnieks balvas saņēmējs nominācijā gada tirgotājs pakalpojumu sniedzējs Aldis Vanadziņš. Ir prieks, ka pašvaldība par to rūpējās, lai mēs arī varam arī uzņēmēji satikties tādā neformālā gaisotnē, kāds ir šis vakars. Balvas īstenībā tās jau ir vairāk avansā, jo tas mums tikai stimulē un liek darboties tā. Tas ir jātaisno. Šai nominācijā viens no trim pretendentiem bija arī Sijā Pinstrup Latvijā veiķinieku iecirknis, kam balvu pēcāk izdevās saņemt citā nominācijā – gada sadarbības partneris. Nodarbojamies ar kodras lauksaimniecības, dažniecības kodras substrāta ražošanu. Kodras puru piedara valdībai, pašvaldībai. Pašvaldība mums nomā. Noteikti platības, mēs viņus izstrādājam, un tāda ir mūsu tāda lielākā pamats sadarbība. Nominācijai gada sadarbības partneris pretendentus gadu izvirza pašvaldības vai pagastu pārvalžu pārstāvi, un jau otro gadu šajā nominācijā sveikti divi uzņēmumi. Otrā balva šoreiz aizceļoja pie uzņēmuma Macis pārstāvjiem. Otra nominācija, kurā pretendentu pieteicēji nav saldus novada iedzīvotāji, ir gada lielākais nodokļu maksātājs. Pēc valsts ieņēmuma dienesta datiem noteikts, ka šī balva šoreiz tiek Sijā saldus mežrūpniecība. Viens no pārējiem pieciem šīs nominācijas pretendentiem Sijā saldus ceļinieks valdes loceklis Gins Karols atzīst, šāda pašvaldības pretimnākšana, gan organizējot šādus svētkus, gan ikdienā rīkojot uzņēmēju tikšanās, ir ļoti apsveicama. Tas noteikti dod stimulu grūtību priekšā neapstāties. Mēs vienmēr esam saskārušies ar ļoti lielu konkurenci. Pagājušo gadu, piemēram, startējām konkursos, kur piedalījās vairāk kā 10 dalībnieku uz vienu projektu. Atceros, bija arī 18, tā kā mums ir jāspēj konkurēt un ar lielu skaitu interesenti. Pēc svinīgās ceremonijas uzņēmēji saņēma vēl kādu pārsteiguma dāvanu – emocijām bagātu koncertu muzikālās apvienības Da Gamba izpildījumā. Maruta Dene, Alans Pešivics, Skrundas televīzija.